Tad, kad man čalītis mēģināja 11. novembrī iesmērēt pilsskolas, kur aptīts ir Latvijas karodziņš pa 7. novembrī. Zoļam? Es arī gribēju prasīt, kas tu esi, jo? Jā, bet es no pilks. Jūs vispār duraki, jā? Whatsappā. Un ko mēs izdarījām? Prosta Whatsappā jūs, jā. Šito? Jā. Tas ir mans telefons? Jā. Viens tur. Tas es redzi, es to nosūtīju. Un šito arī. Tāds. Mm, ejam uz manu mīļāko sekciju. Vērta zvanīja, kas mēs prom kaut ko. Ko DEPO ir mūžam skatīties? Šīs sūdas. Manai trubai nederēja, mēs jau pirkām. Tu ir sjomiņiki. Vērta, cik man šitā pietiks? Es kādu gadu diviem. Jā, divuši kasmi no DEPO. Jā, būs labi, ka mēs nenoindēsimies. Kā tu esi devies šitā? Jā, vai ne? Uz čilīpī. Zaļo kursu es lauku. Bet paņem kebabu un visu naizvirsti. Atā! Man bija ideja braukt uz daču un cept šašliku. You crazy. No kuriem laikiem Kailēm Karlim ir drēbas? Tā ir kleita. Vēl jau vairāk. Kleita ir drēbas. A varbūt kas ir palaks? Ne, ja tu runā par drēbam. Tu no manis nezeksi ēdien. You shall not steal. Fuck, tu esi no otras puses. Jā, tā kā. Es no tiesi prīškas ņemšu. Labi? Jūs varat redzēju. Un tu visu dzer un vien. Food for life. Food for life. Vitevāk, Čau, suns!